Čau! Saslavēju, kad es jau domāju, nafig, nevajag. Nav vairs likt cilvēkiem vilties. Nu, jā. Nu, paga optimisti, ja? Mums viss izdosies, viss ir superīgi. Jā, super, ka mēs esam saslēgušies. Tie, kas šobrīd skatās, droši rakstiet savus jautājumus. Tie, kas grib iztaujāt visu, kā ir būt par Napoleonu. Tā kā šo droši varat jautāt, bet kamēr jūs domājat savus jautājumus, uzreiz sāksim tad ar iepazīšanos. Aldi, kas tu tāds esi, ar ko tu dzīvē nodarbojies un kā tu esi nonācis līdz socionikai? Kā viņi ienāk uz tavu dzīvi? Jā, čau visiem. Es esmu Aldis. Pagaidām laikam ar to pietiks. Es nodarbojos ar to, kad es vadu pasākumus. Tas gan tā nedaudz nesen salīdzinoši. Ļoti sen es spēlēju ballītes. Dziedu, spēlēju. Un tam līdzīgi izklaidēt cilvēkus, kas man ļoti patīk. Pie sociālniekas nonācu tādā veidā, ka man pievies aiziet, ieteica cilvēks, kuram acīm redzot tevie maksā, lai viņa sūta cilvēkus pieviet. Nu, ieteica ļoti labs draugs, sieviešu kārtas draugs, kurš man manā dzīvē gaitā ir devis ļoti bieži devis daudz labus padomus, un ļoti daudz ko labi ieteicis, ko es pēc ieteikumiem daru vienmēr, ko viņi iesaka, man vienmēr viss ļoti labi sanāk. Un ar sociālnieku bija tieši tāpat, viņa teica, aizej. Tā kā viņa bija bijusi, viņas meita bija bijusi, vai divas pat, un es tur, jā, nu tā kā, un es aizgāju uz konsultāciju pie tevis, ļoti biju vīlies pēc konsultācijas, jo konsultācija bija ļoti īsa. Man likās, come on, es atnācu, ķidājiet mani, bija 3 jautājumi, labi lasies, tu esi Napoleons. Un es tā, ko? Nu tā nebija, muldi tu tagad. Jā, protams, stundu vai cik tur bija, bet man tajā excitingā likās nenormāli īsi, un es gāju, ko man tagad iesākt ar šo informāciju. Un tad es, protams, sāku meklēt, kas tas vispār ir. Un tad es piesakoju, laikam, Facebookā, nemaldos uzzināju par kursiņiem, vēl vieniem, pieteicos tiem. Es nezinu, vai bija jēga, bija nenormāli forši pavadīts laiks, bija daudz gardumu, ļoti garšīga tēja, kafija, tas ir tas, ko es atceros. Un bija dažādas smaržīgās sveces. Ļoti vērtīgi, ļoti vērtīgi. Jā, tā iesākumā. Klausies, Aldi, es atceros īstenībā to tavu stāstu no mūsu sarunas ar to, ka tev bija ļoti dažādas nodarbošanās par dzīvi, un tu daudz ko bija tādu mācījies, kas būtībā nav tavam tipam atbilstoši un raksturīgi. Vai tu drusku vari padalīties ar to, ko tu pa dzīvi esi vēl darījis un kā tu ar to jūties? Jā, starp citu, tas bija viens no iemesliem, kāpēc es meklēju sociālnika atbildes, jo es es esmu strādājis simtiem dažādus darbus. Es esmu strādājis bērnībā sāksim tur kaut kādas holokaustā sienas krāvis, un tad gatavos lentas asinājis, un celtniecībā, un mērniecībā par mērnieku, par pārdevēju. Pārdevēju darbs man patika. Es citu vietējā lokālā veikalā. Tirdzniecības pārstāvis, tas man darbs arī ļoti patika, bet kaut kādā iemesla tie darbi kaut kur laiku beidzās un tam līdzīgi. Es esmu izmācījies par inženieri. Nevienu dienu neesmu nostrādājis šajā amatā, un neteikšu, ka mācības nepatika, man iespējams, ka šādi tādi priekšstati man pat likās ļoti interesanti. Līdzīgi kā sociālā mācīties. Ļoti līdzīgi, jā. Un tikpat vērtīgi. Varbūt mazliet mazāk vērtīgi. Es mierinu ar to, ka viss, ko es mācījies, tas viss man papildina kā cilvēku. Un ļoti nesen vēl pirms arī sociālnieks izgāja vēl tur viens kurs, kas ir arī, diez vai es aiziešu tur strādāt to, ko es mācījos.
Es visu laiku esmu tā kā bēdzis no sevis, tā kā meklēju darbus, tā kā, kur man liekas, nu te būs nauda, te būs tā mana laime un tāda, bet visur, kur es aizēju, kur ir nauda, tā kā man tās laimes nav, un es pēc vadu, tā kā, kas ir manam sociotipam varbūt atbilstoši, nevaru, man ļoti svarīgi, tā kā arī tas emocionāls pienesums, laimes sajūta, man jābūt piepildījumam darbā. Ja es to nejūtu, pēc kāda laika es sāku panīkt un nevaru izturēt to darbu. Un tas, kas arī varbūt tā kā, un tāpēc es meklēju to, kur varētu būt vēl tas kāds varētu būt tas mans ceļš, ko es vēl varētu darīt, lai tā piepildītu savus lielos sapņus par, nezinu, ko, māju ezera krastā vai kaut ko tam līdzīgu. Jā, bet visu laiku es tā kā nepamanīju to, ka man jau visu laiku, man ir tas darbs. Tā kā tas, ko arī tu man pirmā tikšanās reize teici, tev jau ir tas darbs. Tā kā to sapņu darbs tur viņi nodarbojas, tā tikai viņu vajag, tā kā, nezinu, celt citā līmenī un tam līdzīgi. Jā. Jā. Jā, es uzreiz paskaidrošu, ka Napoleons ir tas sociotips, kuram ir, jābūt cilvēkos, jārada tas prieks un labsajūta, un attiecīgi tas, ko tu arī kaut kādā ziņā, ko tu mēģināji darīt, un ko tu saki, kas tev nenesa ne to labklājību, ne labsajūtu, tātad būt inženierim vai būt mērniekam, tam līdzīgas lietas vispār nav tev piemērotas, tavai būtībai, un tas ir labi, ka tu tik ātri no tā visa esi izglābies un ticis ārā. Un, protams, kad Napoleons ir ētiskais tips, un līdz ar to tas cilvēciskais moments un savstarpējās attiecības šim sociotipam ir ārkārtīgi svarīgas. Darba kolektīvā radīt vidi, radīt gaisotni ap sevi, būt tajā prieka, svētku atmosfērā, tas šim sociotipam ir ļoti, ļoti svarīgi. Un tieši tāpat arī darīt lielas lietas, iedvesmojošas lietas, nozīmīgas, lai tas ir grezni, krāšņi, iespaidīgi, lai viss ir noģīpstais sajūsmas. Ja? Tas ir tas, ar ko Napoleonam ir jānodarbojās. Un tāpēc es arī mūsu tikšanās laikā Aldi iedrošināju, lai viņš taču ķeries klāt tiem svētkiem pasākumiem, ko tu dari tādā hobiju līmenī, un dari to, riktīgi ar jaudu, nekautrējies pats no sevis, un tad arī tās lietas ies uz priekšu, un viss notiks. Tieši tā, jā. Kā ir ar tevi, ko tu pats varbūt par sevi, uzzināji vai saprati? Kaut gan ekstravertam tipam mēs, kā zinām, nepārāk interesē uzzināt kaut ko par sevi, bet vairāk uzzināt par citiem cilvēkiem. Vai tu kaut ko uzzināji? Vai tu kaut ko saprati? Starp citu, diemžēl, laikam, tas ir tas tā, ka par sevi negribas uzzināt. Jo tā kā, pēc tā kursiņa, jau vairāk uzzināju par sevi, kā par sociotipu un tam līdzīgi, kāpēc lietas notiek tā, kā viņas notiek, man viss atkal sākās tāda, kā šur tur es sevi tā kā sāku attaisnot. Un tā kā es kaut ko it kā varētu darīt, es izdomāju kaut ko, bet, es tā kā, nē, tas neatbilst man, un tā kā viss es pat neķeros klāt. Es nezinu, Napoleons, un tas ir tā kā, iespējams, ka tas ir labi, ka es tā kā netērēju laiku un enerģiju uz kaut kādām lietām, bet tāpat laikā es biju pieredzis to, ka es tā kā, man tāda meklēšana ir drusku tā kā izsīkusi. Es vairs tik ļoti nemeklēju apkārt, neskatos, un tā kā iepriekš man tur bija, tā kā es nevarēju nosēt, man visu laiku likās tā kā sev parādā visu laiku, tā kā, ja tu šodien neesi kaut kur aizgājis, kaut ko pameklējis, lai tev būtu tur, miljards, tad esi, tā kā veltīgi nodzīvot diena. Tad tagad, piemēram, es pat kaut kādas dienas, kurās es it kā neko nedaru, nav tāda diena, kur mēs neko nedaram. Jebkurā dienā mēs kaut ko izdaram. Es viņās, tā kā es viņu izbaudu, es priecājos, es tā kā, man pašam vakarā ir, un super, un tā kā, vai ķeksis par to, ka es pavadīju fantastisku dienu. Un arvien, tā kā jā, un es saprotu, starp citu, sapratu ļoti daudzas lietas par pagātni. Es nezinu, tas jau noteikti vairs nav svarīgi, bet Nē, tas ir pats svarīgākais. Es sapratu pat kaut kādas bērnības lietas. Es domāju,
kāpēc es darīju tā, vai kāpēc izdarīju kaut kādas izvēles. Un tas man arī parādīja to, kāpēc es darīju tās izvēles, kāpēc es gāju to ceļu. Tie it kā nejaušie lēmumi, ko mēs pieņemam dzīvē, tas patiesībā viņi balstās uz to mūsu sociotipu. Vismaz tagad pēc šī kursiņa es to tā izskaidroju sev. Ja iepriekš man likās, bāc, kaut ko tādu, kāpēc tā, kāpēc es izvēlos to vai šito, jo tepat laikā es jau laikam arī tev stāstīju, varu padalīt citiem, kad iespējams, ka ļoti daudziem tā ir, kad nauda man šķiet, sakarā ar visu pagātnes, tā kā es no daudz bērnu ģimenes, mēs nebijām tā kā biezākā ģimene pilsētā, pat iespējams, pat ne kāpņu telpā, bagāti pat ne mūsu dzīvokli, mēs nebijām bagātākie iespējams. Tā kā iespējams tas backgrounds, tā kā man tā ir tā vēlme pēc naudas, ka gribās, lai ir daudz naudas un tam līdzīgi. Bet tāpat laikā es pamanu, ka, es tā kā arvien mazāk esmu gatavs pārkāpt sev vai darīt to, kas man nepatiks un tās naudas dēļ. Tā kā izrādās, laikam, tā kā iekšējā tā mana harmonija ir svarīgāka nekā tā nauda, kuras, protams, joprojām gribu, bet es viņu gribu tādā foršā veidā nevis. Un varbūt iespējams, ka nemaz tik daudz, cik man sākumā pašam liekas. Tā kā, es kaut kā tikšu tam pāri. Es dzirdēju, tu pareklamēji kursiņu, kuru tu stāstīs tikai par Napoleoniem. Es obligāti pietiekšos, jo man ļoti patīk, ka par mani stāsta. Nē, tu zini, jā. Jā. Šis starp citu arī man ir, jā. Un tad, kad visi pārējie, kas ies pie Evijas uz kursiņiem, Evija, tad, kad stāsta kursiņās par jūsu sociotipu, viņa visu stāsta tā kā jādala uz 1000. Ja viņa par jums saka, ka jūs esat tāds vai šitāds, nē, bet tas ir tā, sākumā tā kā liekas, nē, tā nav. Tas nav jāņem, ka tas ir tāds Evijas stāsts, laikam drusku pārspīlēt, lai tā kā ir pilnīgi skaidrs, par ko ir runa, bet patiesībā jūsos ir, kā kurā es esmu ievērojis to, ka manī ir, tā kā tas veselīgais, diezgan veselīgais. 70 uz 50, 50, kaut kas 40, 70, kaut kas tāds sadalījums. Un, ka, ja tev, piemēram, ja tu esi tur, nevienu vairs necels īpašību nosauc kaut vienu, sensors, sensoram pretība intuīcija, tad, manī pēc ļoti daudz no intuīta arī nav tā, ka es esmu tikai sensors un es esmu pilnīgi norakstāms tur kur intuīcija pēc. Jā, nē, tā kā klausījos sākumā, man tā likās, viss tas ir tāds kā spriedums, bet patiesībā, tas tās arī daļas ir jāpamana sevi. Jā, par tipiem, kas ir sadarīgi un tam līdzīgi arī komunikācija ar Napoleoniem ir Balzaks, ir the best of the best. Tā arī ir, jā, tā arī ir. Tā arī ir. Tā kā... Jā, kā tik smaidīgi neesmu. Es neesmu pamēģinājis tā kā komunicēt pilnīgi ar visiem tipiem, bet Balzaks tas ir ļoti forši. Jā, mēs mūsu nodarbībās ļoti daudz, man liekas, smējāmies un vienkārši tarkšķējām. Jā, bet tie bija foršie vakari, jā, tie bija... Paldies. Paldies arī pārējām meitenēm, jā. Aldi, es varbūt varu tevi arī pārdot kaut kādā veidā. Kā tev ar attiecībām? Tu esi dabonams? Laikam šobrīd tā kā vairāk nē nekā jā. Domāju, turēs kādu meitenes pamīra jautāju. Beidzot, Napoleons varēs. Jā, Dacei, paldies. Jā, es tagad tā kā... Es gan visu laiku to darīju noslēpumā. Paldies, ka to noslēpumu padarīju zināmu tagad visiem. Es tā kā kaut ko veidoju ar vienu Balzaku. Redz. Varēju samelot noteikti, ka brīvs, bet viņa noteikti skatās. Tā, Ilva jautā, kādas ir īpašības Napoleonam un kāpēc tieši Balzakam viņš ir vajadzīgs?
Labi, es kā Balzaks pastāstīšu, kāpēc Balzakam ir vajadzīgs tieši Napoleons. Tātad Napoleons ir ekstraverts, iracionāls, ētisks, sensors, sociotips. Tātad tips, kas ir paredzēts dzīves sociālajai jomai. Viss, kas ir saistīts ar jautājumiem par komunikāciju, tā varētu teikt. Napoleoniem patīk un sanāk komunicēt, viņi visu var sarunāt, viņi var, kā saka, vilku no meža izrunāt un vispār kurš var mani aizrunāt, kurš var mani aizdziedāt. Un savukārt Balzaks varētu teikt ir, šim visam pretstats, jā, jo Balzaks, kā mēs zinām, šo jūs arī uzzināsiet Balzaku kursā, kad Balzaks ir ļoti, tā kā varētu teikt, maz komunikabls vai grūti komunicējošs tips, un savā ziņā Balzakam ir vajadzīgs tāds kā preses sekretārs, tā varētu teikt, vai PR aģentūra kaut kādā mērā, kas atrisina tos ārējos jautājumus, ar kuriem Balzaks netiek galā. Savukārt, kāpēc Napoleonam ir vajadzīgs Balzaks? Tāpēc, kad viņu vajag druscītiņi pieregulēt un iestūrēt tajos, nezinu, es vienmēr Aldim teicu, Aldi aizstāja savus ciet, kad es par šito runāju un neklausies, ja? Tātad Napoleonam Balzaku vajag tāpēc, lai viņu piestūrētu druscītiņi kaut kādos finanšu jautājumos, ciparu jautājumos, orientēšanās jautājumos, tehniskos jautājumos, jā, kā Aldis, Evija, kur man tagad piesakoties, kā man tagad būt, kura poga man jānospiež, lai es pievienotos, jā. Un tieši tāpatām tu arī teici, kad visu vajag dalīt ar 1000, un tad mums vajag tur 60 pret 40, un tur ir tāds juceklis, kur Balzaks visu šito var smuki pieregulēt un pateikt, īstenībā druscītiņ šitā te tomēr te ir, jā. Šitas ir par dārgu, šitais nav adekvāti, šitais nav izdevīgi. Tādā veidā, tā vajadzētu uz tām visām lietām skatīties, un tāpēc viņi viens otram ir vajadzīgi. Viens ir iekšlietu ministrija, otrs ārlietu ministrija, viens risina iekšējos saprātīgos jautājumus, otrs ārējos, emocionālos, enerģiskos, un tur, kur vajag iet un sarunāt un izdarīt tādas visas lietas. Piekrīt, jā? Gan jau. Man bonus ir citā, vismaz šajā variantā, kas man šobrīd ir, tas ir, es tieku pieņems tāds, kāds esmu. Es teiktu, Redz, mums Tante tieši jautā, padalies lūdzu, kā tu jūties attiecībās ar Es jūtos ļoti labi, bet man visu laiku uztrauc, kā jūtas tas Balzaks, tāpēc, kad, tā kā savā brīvākajā formā pat man laikam būtu mani grūti dzīvot, tā kā, tur tā kā mani apbrīno tā pacietība, tā kā, jo man ir tā tieksme visu laiku tā kā izvest Balzaku uz emocijām, tā kā, jo emociju neizrāda vispār, un tad man tik priecīgi ir apsirdies, izdodas kaut ko izspiest, tas man ir yes. Bet, reizēm, protams, pāriet tādā, drusku varbūt par daudz, jā. Jā, bet... Es to varu paskaidrošu, kad savā ziņā, pirmām kārtām, Alda, cik tev gadu? 42. Lūk, jā, tad mēs jau lielākā daļa droši vien, kas skatāmies, mēs visi esam tādā saprātīgā vecumā, un reti kurš ir, kas šeit ir tas veido. Pirmās attiecības, mēs visi esam kaut kur pa dzīvi apbružājušies druscītiņi un piedzīvojuši kaut kādas iepriekšējās attiecības, varbūt kurās mums nav gājusi tik veiksmīgi, un katrs no mums ir ieņēmis kaut kādu tādu, nezinu, pozīciju vai... kā mēs saprotam, kā vajadzētu izdzīvot savstarpējās attiecībās, vai ne? Un katrs esam drusku tādās savās aizsarg bruņās un nelīdz galam īsti, patiesi un... tas prasa laiku, lai mēs atbruņotos un būtu tādi īsti un patiesi, jo mēs katrs arī druscītiņi baidamies, vai tas otrs mani tiešām pieņems tāds, kāds es esmu. Es to arī no savas puses varu apliecināt, ka man pagāja vairāki gadi manās sadarīgajās attiecībās, kamēr es noticēju, ka es drīkstu būt tādu, kāda es esmu, un ka mani pieņems tieši tādu. Un tas, ko tu saki par tām emocijām,
es piekrītu, ka tā tas varētu būt, ka tu droši vien kaut kur tā kā provocē, jo tu viņas gribi izspiest, bet savā ziņā šis ir arī tāds, nu, tas ir Balzakiem jāsaprot, ka tas ir viņiem drošs un veselīgs veids, kādā beidzot iemācīties tās emocijas izrādīt, emocionēt un pārstāt varbūt pašiem no sevis baidīties. Tā kā es domāju, šis ir ļoti liels ieguvums savstarpējās attiecībās, beidzot izlaist no sevis ārā to, ko tu tiešām īstenībā jūti. Jā, tas ir funny moment vismaz priekš manis, jā. Bet kā baigās sūdzības nesaņemu par šo, reizēm. tā kā jā. Nu jā, un arī tas ir, kad attiecīgi no Balzaka puses ir tas, kad man drusku kaitina, kad ir tā nedrošība, kad tā kā par visu gandrīz tiek prasīta atļauja un aptuveni, kā vai tā vai šitā. Es saku, tā kā arī saku, dari tā, kā tu gribi. Kad es daru tā un es jūtos lieliski un gribu, lai pretī cilvēks arī dara tieši tā. Un es pilnīgi 100 punkti zinu, ka tad viņš jutīsies lieliski un es domāju, ka tur būs viss ok, un tad arī nebūs man nekāda baigo pretenziju. Šur jau šitas, protams, jā, bet tie sīkumi, kā saka, pa lielam jau.